Datoru. Mums, protams, pirmā kārtā prātā ienāk kāda no Android daudzajām planšetēm vai tirgus līderis Apple iPad. Taču šoreiz apskatīsim planšeti ar Windows 7 operatāju sistēmu. Patiesībā tā jau arī ir. Reiz par reizē gadās dzirdēt lietotājus, kuri paņemot Apple iPad vai Samsung Galaxy Tab. Pirmais jautājums viņam ir, vai te var uzlikt Windows? Nu, protams, ka tur Windows nevar uzlikt, tāpēc, ka tur ir citas līdz šim Windows neatbalstītas arhitektūras procesors un tās kopējās planšetes komponentes nu, neatbilst, lai darbinātu pilna izmēra operatāja sistēma, kā tā ir Windows 7. Lūk, nu HP šai ziņā ir viens no tiem ražotājiem, kurš ir pacenties radīt planšeti ar Windows 7. Jāsaka uzreiz, ka ražotājs to arī pozicionē nevis kā plašpatēriņa rīku izklaidē, kuru pirks miljoniem parasto ierindas lietotāju visā pasaulē, bet gan kā uz biznesa auditoriju mērķētu rīku produktivitātei. Proti, tas nozīmē to, ka biznesmenis, kuram ir kāds CRM vai grāmatvedības vai teiksim, office lietas darāmas ar programmām, kuras ir kuras darbojas tikai Windows operatāja sistēmā, lūk, nu, te no viņam būtu tā iespēja to darīt, izmantojot planšeti. Apsīsimies, kāda tad viņi ir. Lūk. Tā izstās šādi. 8,9 colu skārienu ekrāns ar 1024x600 pikseļu izšķirtspēju. Nu, pietiekami biezs pusotra centimetra biezs korpus. Un svars ap 700 gramu, kas ir nu, ļoti normāls svars mūsdienu planšetdatoram. Taču, nu, tā vai citādi, patiesībā tā galvenais iemesls runāt par šo ierīci ir tas, ka tā darbojas ar Windows 7 operatāja sistēmu. Lai to darbinātu, šai planšetītē ir iemontēts iekšā patiesībā, nu, netbūka komponentes, tur ir speciāli planšetēm pielāgotais Atom Z670 procesors ar vienu kodolu, kurš un taktu frekvenci 1,5 GHz, 2 GB operatīvās atmiņas, DDR2-800, un 32 vai 64 GB flash atmiņas, nu, atkarībā no modeļa. Patiesībā ir pieejami 4 modeļi divās dažādās atmiņas ietilpībās un ar vai bez mobilā interneta iespējām. Protams, ka bezvadu Wi-Fi, ABGN un arī Bluetooth 4. versijā ir jebkuram no šiem modeļiem. Maksā planšetītē 499 lati. Kā tā ir iekārtot? Lūk.
ja mēs redzam, tad uz pietiekami biezās malas ir izvietotas vairākas pogas. Fasādes pusē pogu atšķirībā no iPad vai no Galaxy tādu neredzam nevienu. Visas pogas ir izvietotas gar malu. Lūk, te mēs redzam, ir skaļuma regulēšanas poga, ir vāciņš, aiz kura ir aizslēpts OSB, pilna izmēra OSB pieslēglīgzda, ir visai nu, neierasta lieta planšetēs, kas ir Ctrl-Alt-Delete taustiņš, nu, kuru izmanto, lai ielogotos, jeb iežurnelētos sistēmā, un ir arī mājas taustiņš, kurš jau nu, ir kaut kas vairāk no planšetu pasaules. Otrā pusītē ir taustiņš, ar kuru izsauc ekrāna, proti virtuālo tastatūru, un SD kartes atmiņas līgzda, ar kuru varam paplašināt iebūvētu atmiņu. Uzreiz jāsaka, ka no tiem 32 GB atmiņas, kas šajā planšetes modulī ir, lietotājiem paliek apmēram 13. Nu, tas ir pieņemot, ka tur ir uzinstalēta operatāja sistēma, bet vēl nav uzinstalēts, teiksim, Microsoft Office. Un redzam arī audio ieeja un ieeja, proti tur var iespraust austiņas, kuras ir aprīkotas ar mikrofonu, un slēdzītes, ar kuru datoriņu ieslēdz, un vai arī aizslēdz, teiksim, miega režīmā. Garajā malā redzam audio, proti skairunīšu restītes, un HP doku savienojumu, nu, kur izmanto, lai planšeti lādētu. Komplektācijā ietilpst arī šūpulītis, kurā varam novietot planšeti, lai to lādētu, kā arī, nu, lai viņu izmantotu tāda stacionāra datora darba režīmā, proti mēs varam pielikt klaviatūru, pēli, nu, doku to lādētāju pieslēgumu, un arī pieslēgt ārēju monitoru ar HDMI kabeļa palīdzību. Līdzīgi komplektācijā ietilpst arī maciņš, kurā var ievietot planšetīti. Kā redzam, maciņam ir atstāti caurumiņi abām kamerām. Planšetei priekšā ir VGA izšķirtspējas webkamera, un aizmugurē ir 3 megapikseļu izšķirtspējas kamera, nu, kas jau ļauj uzņemt vairāk vai mazāk saprātīgas kvalitātes attēlu, nu, lai to publiskot, teiksim, kaut kādā savā websaitā vai tam līdzīgi. Tāpat komplektācijā nāk līdzi arī irbulītis, kurš šai gadījumā ir piesiets pie vāciņa. Salīdzinot gabarītus, redzam, ka Slate 2 ir, nu, ievērojami biezāka par iPad un mazliet mazāka. Savukārt, ja skatāmies veiktspēju, tad jāsaka, ka mēs dabūjam Windows 7 skārienu jutīgā datorā ar 2.0 Windows Experience indeksu, kas patiesībā atbilst, nu, parastam netbookam. Nu, mazliet žāl, ka netbooks pa 500 latiem. Apkopojot iespējas, var teikt, ka šīs planšetes galvenais plus ir Windows 7 operētāja sistēma, kura vienlaikus ir arī šis planšetes galvenais mīnus. Tās interfeises nav īsti piemērotas, lai to ērtu vadītu ar skārieniem. Savukārt, planšetēs ierobežotā veiktspēja, nu, ierobežos jūsu kā lietotāja komfortu. Proti, nu, no ātrdarbības viedokļa neko dīžu šeit negaidīt. No funkcionalitātes viedokļa toties, jā, te jums ir Windows 7 ar visiem tā plusiem, visiem mīnusiem. Un HP to tieši tā arī pasniedz. Lūdzu, planšete, kura ir darbarīgs lietušam cilvēkam.